Draugi, esiet sveicināti! Prieks par visiem, kas esat pieslēgušies Elizejai, domu improvizācijām un kārtējai diskusijai šajā piektdienas vakarā. Nolēmām parunāt šajā reizē par kādu garīgu praksi, kas ir diezgan populāra, izplatīta, kuru piekopj, ar ko nodarbojas arī Latvijas kristīgajā vidē, un proti tie ir ignāciskie vingrinājumi. Ar pirmsākumiem 16. Gadsimtā Romas katoļu baznīcā, bet tas netraucē arī, piemēram, Latvijas evaņģēliska luteriskajā baznīcā šo praksi praktizēt diezgan nopietnā līmenī, iesaistot arī dzen mācītājus. Un līdz ar to varbūt ir vērts nedaudz pievērst uzmanību šai praksei, jo pati prakse arī dzen ir pietiekami interesanta, un šķiet pietiekami daudzveidīga, lai mums būtu par to mazliet jāparunā. Un varbūt nelielam ievadam, kolēģi, kas tavuprāt ir, nu, varbūt tas raksturīgākais ignāciskiem vingrinājumiem, jo atceries, mums ir bijuši dažādu prakšu apskati, vienā, piemēram, tur intensīvi tiek elpots, citā tur, piemēram, tur, nezinu, ar enerģijām strādāts un tamlīdzīgas lietas. Kas ir varbūt tas raksturīgākais ignāciskiem vingrinājumiem? Nu jā, nu man jāsaka tā, ka droši vien, ja man vienā vārdā tas būtu jāizsaka, es teiktu, ka viņu raksturīga iezīme ir cilvēka iztēles un cilvēka maņu iesaistīšana, lūkšanā, meditācijā, pārdomās. Šai sakarā jāpiemin, ka arī kristietības iekšienē, protams, ir dažādi tādi garīguma novirzieni, dažādi veidi, kā cilvēki meklē savu ceļu pie Dievu. Un, piemēram, es pats un arī daudz citu cilvēki esam diezgan daudz runājuši, piemēram, par meditāciju kā kluso lūkšanu. Un tas ir vesels tāds liels virziens, kas, piemēram, teiktu, ka kā reizi iztēle un dažādi tādi pārdzīvojumu un emocijas un impulsi, kas tevi nāk, ka tos kā reiz vajadzētu atstāt malā un iet tālāk un saprast, ka Dievs ir aiz visiem mūsu vārdiem un priekšstatiem un tēliem un konceptiem. Bet, protams, ka bez šī virziena, kas ir tas tādā ziņā klusās lūkšanas virziens, jā, ir pazīstams tātad šis otrs. Ignāciskie vingrinājumi ir varbūt vienkārši spilgtākais piemērs, varbūt kādā brīdī vēl atgriezīsimies, kā tas viss ir veidojies, bet es teiktu, ka tur centrā ir tas, ka, piemēram, evaņģēlijus mēs lasam ar iztēles palīdzību iejūtoties tajos, līdz ar to caur šo, nu, teiksim, mūsu dvēseles spēju, gan labāk saprotot Bībeles tekstus, gan varbūt arī sevi, nav atsakot pozitīvu attieksmi par šo iztēles elementu. Tas manā izpratnē ir viens no raksturīgākajiem šī garīguma virzieniem. Jā, lai gan tieši šo momentu, kur cilvēks lasa rakstus un nododas lūkšanām un apcerēji un mēģina iejusties tai skaitā ar iztēles palīdzību, to šķiet ignāciskajā garīgumā un vingrinājumos dēvē par kontemplatīvo lūkšanu, kas ir mazliet mulsinoši, ja cilvēks zina un orientējas tevis jau pieminētajā klusajā lūkšanā. Tas izklausās gan rīzvēr tas pats, bet šai gadījumā tas ir tieši pretējais. Nu, jā, nu, protams, tieši tā, tas ir cits ceļš, un tā ir problēma vienmēr bijusi, ka šie termini garīgajos jautājumos nav tik eksakti, tik precīzi formulēti, kā, nezinu, zinātnē vai kaut kur citur, un tāpēc tad, kad mēs lasam vienu vai otru avotu vai runājam par to, mums vienmēr vispirms ir jāvienojās, ko mēs ar to saprotam. Un tev taisnība, ka šajā gadījumā ar kontemplāciju tiks saprasts, nu, teiksim tā, vienalga, protams, Dieva klātbūtnes pieredzes mirklis, ja? Tādā ziņā tas ir tas pats vārds un tā pati ideja, bet ceļš līdz tam būs atšķirīgs. Un vēl ir varbūt jāpaskaidro klausītājiem un tiem, kas interesējas vai šobrīd ir pieslēgušies, lai paklausītos, tad šajā kontemplatīvajā lūkšanā ignāciskajos vingrinājumos tā nav tikai tāda, nu jāsaka tāda
domāšana vai tāda intelektuāla pievēršanās Dievam. Tas viens no būtiskākajiem elementiem kontemplatīvajā lūkšanā ignāciskajos vingrinājumos ir iztēlošanās, ir tās vietas iztēlošanās. Piemēram, kad cilvēks lasa kādu evaņģēliju notikumu, viņš ir aicināts, nu, burtiski tā kā ieiet tajā tekstā ar visu savu būtību, ar visām piecām maņām. Ko es redzu, kad es lasu šo tekstu, ko es dzirdu, ko es saožu, ko es sagaršoju, ko es sataustu, kādas ir manas izjūtas. Nu, tā tad tiek mēģināts strādāt ar visu cilvēku ķermeni kopumā, lai cilvēks tā kā sadzirdētu Dieva balsi un Dieva nodomu savai dzīvei. Jā, un es domāju, ka te ir tas interesantais, ja, ka, protams, kristietības ietveros, bet ne tikai vienmēr ļoti svarīgs virziens ir bijis racionālais virziens. Teologi ir formulējuši doktrīnas, mācības, kā pareizi skatīties uz lietām, uz Dievu, uz cilvēkiem. Un gandrīz vienmēr tur, kur šīs doktrīnas, nu, tā tad tiek tā kā noformulētas, kamēr viņas vēl formulē, tamēr visiem viss ir interesanti. Bet tad, kad viņas jau ir noformulētas, viens no lielajiem riskiem ir, ka kristietība reducējās uz to, ka mums ir vienkārši jāiemācās gatavās atbildes, kaut kāds komplekts ar gataviem formulējumiem. Un šie formulējumi var būt racionāli ļoti nepretrunīgi, varbūt pat it kā ļoti pārliecinoši, viengabalaini, bet viņiem ir viena nejauka tendence, proti viņi ir atrauti no reālās dzīves, no manas garīgās pieredzes. Un tu jau pieminēji, ka Ignācijs pats dzīvoja tātad arī 16. Gadsimtā, viņš ir faktiski Lutera laikabiedrs, reformācijas laikabiedrs, un es domāju, ka tas ir zīmīgi. Tas ir zīmīgi, ka tas ir laiks, kad ir arī Avils Terēze, vai ne, raksta savus darbus. Tas ir laiks, kurā ir no vienas puses Akvīns Toma noformulētā perfekti izstrādātā teoloģija, bet no otras puses cilvēkos kaut kādi mēģinājumi un ilgas atrast savu šo personisko manu sirdi, manu iekšējo pasauli sakustinošo pieredzi. Luteram tas bija vienā veidā, Ignācijam citā veidā, Avils Terēzei vēl citā veidā, bet tas ir tas, par ko ir stāsts. Un tā iejušanās evaņģēlijos ir tāpēc, lai mani sakustinātu, lai sakustinātu kaut ko manī, ka es to tekstu ne tikai ar prātu saprotu, bet ar sirdi. Jā, un šajā ziņā laikam jāsaka, ka ignāciskie vingrinājumi ir tāds, nu, patīkams balans, vismaz nedaudz iedziļinoties tajos, var saprast, ka tur ir abi šie aspekti ļoti būtiski. Tur ir gan šī racionālā spriestspēja, analīze, attiecīgo lēmumu izvērtēšana no daudziem dažādiem aspektiem, teoloģiskiem, praktiskiem un tam līdzīgi. Un tur, lūk, ir arī šis emocionālais elements ļoti lielā mērā klātesošs. Tā kā man liekas, ka ignāciskajos vingrinājumos ir mēģināts paturēt tādu diezgan veselīgu balansu, ja tos, nu, atbilstoši realizē. Ja tos atbilstoši realizē, ja tos atbilstoši arī vada, ja? Jo, redz, te ir tā problēma, tanī brīdī, kad tavs prāts dominē, tad iznāk tā, ka tev emocionāli vienkārši ir jāpakļaujas kaut kādām formulām, un tas ir ļoti traki, jo, piemēram, tev jau var būt uzrakstīts priekšā, ka tev ir jātic vai ka tev ir jāmīl, bet tas vēl nenozīmē, ka tu tici un mīli, tev ir, un ja tāds cilvēks ir mazliet jūtīgāks, viņš arī jūt šo starpību, ka es jau neesmu tāds, kā no manis sagaida. Un tad ir tas jautājums, ka, nu labi, līdzās tam visam, kā ir jābūt, un ko es varu prātu un valodu varu formulēt, man vajag to sirdi kustināt. Bet savukārt tad, kad es tām emocijām vai sirds kustībām eju pārāk līdzi, tur var tas grāvis būt, ka es katrus mazāko kaut kādu izjūtu, kas manī rodās, uztveru kā viennozīmīgu Dieva klātbūtnes vai Dieva gribas izpausmi, un beigās es esmu pakļauts kaut kādiem diezgan haotiskiem procesiem manī pašā. Tāpēc šī, kā tu teici, korektā praktizēšanas metoda ļoti svarīga. Nu jā, un tas korektums droši vien ir tajā, ka gan pats praktizētājs, tas, kurš piedalās šajās rekolekcijās, ka viņš ir
nu, spējīgs reflektēt, ka viņš ir spējīgs būt godīgs pret sevi, viņš ir spējīgs apzināties kaut kādus nu, zemūdens akmeņus pats sevī, bet arī, dzen, lūk, šis rekolekciju vadītājs ir pietiekami nobriedis, pietiekami pieredzējis, pietiekami izglītots, lai viņš spētu atpazīt šīs lamatas dažādās, kurās rekolekciju dalībnieks var iekrist, un ka arī viņš pats, nu man tas izklausās mazliet pēc tādas nopietnas psihoterapijas, kur tam terapeitam ir jābūt veselīgākam par savu klientu, ja? Citādi tas vienkārši nedarbojas. Un arī šajā gadījumā, Ignācisko vingrinājuma gadījumā, tam rekolekciju vadītājam nu, ir jābūt par vienu galvas tiesu tomēr pieredzējušākam un līdzsvarotākam nekā tam, kuru viņš vada. Nu jā, bet mums te jāpaskaidro vēlreiz, ka mēs runājam tātad par metodi, kuras būtība ir tajā, ka cilvēks ir aicināts lietot savu dvēseles pilno potenciālu, tai skaitā spēju sajust noteiktas emocijas, spēju iztēloties un caur iztēli ieiet, teiksim, kaut kādos tematos, vai tas būtu evaņģēlija teksts, vai kāda varbūt īstenībā arī teoloģiska tēma, nezinu, par debesīm vai elli, vai vēl kaut ko tam līdzīgu, ka tu tajā ieiekšā ar to, kas tu esi. Un tu jau pieminēji psihoterapiju. Es domāju, tas ir ļoti interesanti, ka šobrīd mēs tā kā diezgan bieži dzirdam, nu labi, paši psihologi tur varbūt strīdētos mazliet, cik atkal korekti tā valoda ir, bet mēs bieži dzirdam jēdzienu zemapziņu, piemēram. Un mēs sakam, ir mana apzinātā daļa un ir tā zemapziņas daļa. Un cik svarīgi ir mums mēģināt kaut kā apzināties to zemapziņu, būt kontaktā ar to visu, kas manī notiek, ko es īstenībā grūti apzinos. Un lūk, vēl pirms tas viss tika atklāts un mūsdienās psihoterapijā vai vismaz daļā no viņas tiek lietots šāds iedziens un cilvēks strādā ar to, Ignācijs šķiet balstoties uz saviem avotiem, kas viņam bija, jau bija atklājis šo lietu, ka īstenībā cilvēka dvēsele pati ir spējīga ļoti daudz ko piedzīvot, ja vien mēs viņai ļaujam, ja vien mēs viņu iedrošinām. Un, jā, piedod. Nē, es tikai gribēju repliku, ka interesanti, ka pats Ignācijs, pēc tam, kad viņš piedzīvoja šo iekšējo apskaidrību, un viņš tādu vārdu arī lieto, ka viņš ir piedzīvojis tādu apskaidrību savā prātā, domāšanā un uztverē, nu tā, ka viņš ir pilnīgi cits cilvēks, ka viņš pēc tam sāka ļoti rūpīgi pierakstīt dažādas piezīmes par to, kā viņš jūtās, ko viņš domā. Citiem vārdiem sakot, viņš bija tāds ļoti uzmanīgs vērotājs, arī pats pie sevis, savas dvēseles, lūk, savu domu, savu izjūtu, lūk, savas kaut kādas dziļākās pasaules uzmanīgs vērotājs. Mhm. Es piekrītu un es teiktu, ka tas ir tas, kas daudziem pietrūkst un kāpēc arī varbūt tu sākumā pieminēji, ka šie vingrinājumi ir populāri arī mūsdienās, bet ne tikai, bet ar mūsdienās viņi iegūst tādu jaunu elpu. Es domāju, ka vispār mēs dzīvojam laikā, kurā mēs kārtējo reizi tajā lielajā spektrā svārstā, kur vienā galā ir absolūta racionalitāte un viss, kas nav racionāls, tiek noliekts un tas viss ir murgi. Un otrā galā savukārt racionālais prāts ir bez maz vai nekas un nulle un visu nosaka tikai kaut kādu dvēseles pārdzīvojumu un mistiskās pieredzes, ka mēs tajā spektrā no tā prāta gala virzamies šobrīd diezgan strauji uz otru pusi. Un cilvēki saprot, ka arī mūsdienās tā ir problēma. Visu zinu, bet netieku tam iekšēji līdzi. Dodiet man metodes, ar kurām es varu to, par ko tiek runāts, vai tas ir, nezinu, dieva klātbūtne, vai tas ir kaut kādi citi jautājumi, ka es to varu pieredzēt, piedzīvot. Jo es esmu sapratis, es tagad runāju cita cilvēka vietā, ja? Es esmu sapratis, ka mēs dzīvojam laikā,
kurā vārdi tiek staipīti kā vien gribas, viņi tiek virpināti pilnīgi nekontrolējamos veidos, līdz ar to pie vārdiem pieķerties praktiski vairs nevar, un tad, ko cilvēks dara, viņš intuitīvi meklē to punktu sevī. Un Ignācijs toreiz jau pirms šiem daudziem gadsimtiem vienkārši uzrakstīja priekšā vienu iespējamo modeli, daži tur ļoti precīzi pie tā pieturās, nu tādi ir tādi ļoti korekti tajā ziņā, citi vairāk vienkārši to izmanto kā iedvesmu un rada savas metodes, bet viņš aprakstīja ceļu, kā tu vari šo personisko sajūtu un pieredžu ceļu iet, un jā, kā tu teici, vērīgi skatīties tajā, kas tevī notiek, un sākt pamazām atšķirt, kas tad tas īstenībā ir, un līdz ar to tā ticības pieredze vairs nav tikai teorētiska, bet tu pats esi to pieredzējis. Lai gan tas viņa apraksts, ja es pareizi saprotu, nu, no tās informācijas, ko es esmu izlasījis, viņa apraksti gan ir tādi diezgan racionāli, tādi diezgan sausas, tādas instruktāžas apmēram, ja, kas liecina, ka nu, no vienas puses viņš pats ir bijis cilvēks, kas varbūt ir arī bijis pietiekami emocionāls un pietiekami tādu bagātu iekšējo pasauli, un vienlaikus viņš ir apzinājies, ka nu, ir jāuzraksta tomēr pietiekami precīzas norādes, lai jebkurš arī tāds sausiņš, kurš varbūt ir vēl diezgan, kurš nav vēl kontaktā ar, lūk, ar savām emocijām un īsti nezin, kurā virzienā, ka viņš arī tādu racionālu cilvēku spēja paņemt aiz rokas un soli pa solītim, ja vien tas cilvēks iet līdzi, tad tomēr ievest tajā emociju un jūtu pasaulē. Šī grāmatiņa Garīgie vingrinājumi, kas ir arī samērā nesen latviski izdota un kļuvusi jau par bibliotekāru retumu, ja, šī grāmatiņa nav domāta gluži tam, ka tagad jebkurš cilvēks paņems, izlasīs, sapratīs un lietos. Tā ir rokas grāmata šo rekolekciju vadītājiem pamatā. Bet tur jāsaprot viena lieta, ka Ignācijs pēc savas izcelsmes bija tāds, nu, kā lai pasaka, karavīrs, kareivis, ja? Tā apmēram tā sabiedrības daļa vai slānis, no kura viņš nāk, un šis te militārais aspekts ir tas, kas arī izpaužās šajā viņa rakstītajā, proti viņš mīl tomēr ļoti lielu kārtību, jā, tur ir tavai dvēselē tas viss jāizjūt, un tu pats tur visu to piedzīvo, bet tas rāmis ir pietiekami skaidrs, tāpēc, ka vēlreiz atkārtošu, palaižot vaļā mūsu dvēseles spēju lietot iztēli, tēlēno domāšanu, mitopoētisko pieeju lietām, mēs atraisam milzīgu potenciālu, bet, protams, mēs arī zināmā mērā, nu, teiksim tā, dodam iespēju notikt visādiem pārpratumiem. Un tu jau pieminēji to, ka, piemēram, ar ignāciskie vingrinājumi, kas pilnā apjomā ir 4 nedēļas vai 40 dienas pat, vai ne, un pietiekam apjomīgs pasākums, viņi netiek ieteikti cilvēkam, kurš nekad neko tam līdzīgi nav darījis. Tev vispirms ir jāpamēģina tas, tev jāpaskatās, kā tas darbojās, vai tā tava iztēle neaizskrien tik tālu, ka viņu vairs nevar nekādi savaldīt, un tu vairs nevar atšķirt to, ko tu esi iztēlojies no tā, kas ir. Vai atkal viss kārtībā tu vari iet tālāk, tu esi vadāms nosacīti, tu ieklausies tajā, ko kāds padomdevējs tev saka, līdz ar to var droši šo pieredzi mēģināt padziļināt. Bet tā galvenā doma tā tad ir piesardzība un tāds rāmis tam, kas cilvēka dvēselē atraisās tanī brīdī, kad, kā tu teici, piemēram, es iejūtos kaut kādā evaņģēļa epizodē. Un es atvainojos, lai cilvēki saprastu, par ko ir runa. Ideja, piemēram, tāda. Tu lasi, ka Jēzus stāv pie ezera krasta, un viņš runā ar ļaudīm, un tad viņš tur, piemēram, nezinu, kaut ko dara, vai liek tur Pēterim iekāpt laivā un mazliet attirties no malas un runā ar cilvēkiem. Un Ignācijs sacītu, nu, mēģinam ieiet tajā visā iekšā. Mēs iejūtamies, lūk, mēs jūtam, kā tas jūras vējiņš pūš, mēs dzirdam, kā tas viss tur notiek, sajūtam tiešām to zivju smaržu un tā tālāk. Ja? Un tad vienā brīdī Jēzus pagriežās un viņš uzrunā tieši tevi. Ko viņš tev saka?
Ja? Tagad, kad tu esi iedarbinājis visu to izteiksmes aparātu, tad vienā brīdī ir tas mirklis, kad viņš pievērš tev un viņš tev kaut ko saka. Kas tas ir, ko viņš tev saka? Un jo tu, mēs saprotam, ka tanī brīdī, kad tā tev tas ir jāiztēlojās, ja tu esi pietiekami, teiksim, to darījis, tu tiešām kaut ko tur piedzīvo. Tas ir tā kā tāda aina tavā priekšā izspēlējās, neatkarīgi no tavas apzinātās gribas. Un tad ir tas lielākais jautājums, ko tu dari ar to? Kā tu interpretē to, ko tu tur sadzirdēji? Vai nu jā, tu to nu saproti? Ignācisko vingrinājumu kontekstā tas nosacītais drošības slēdzis vai drošinātājs ir tas, ka es netik daudz pats, kā tu saki, interpretēju, bet es eju un stāstu to savam vadītājam. Un viņš ir tas, kurš palīdz man atkal līdzīgi kā terapijā, ja, kurš uzdod varbūt jautājumus, kurš uzmanīgi tās robežas pamēģina vienā pusē, otrā pusē un mēģina saprast, kur tad es atrodos tajā laukumā. Un tādā veidā arī man pašam palīdz to apzināties. Un tur patiešām ir tā ļoti lielā vadītāja nozīme. Un tu jau minēji, ka tās emocijas vai tie spēki nu, ir patiesībā ļoti jaudīgi. Jo mēs taču labi zinām, jo distancētāki un atsvešinātāki mēs esam no savām emocijām, jo lielāks spiediens jau tajā katliņā ir, un mēs jau bieži vien tur to vāciņu esam pieskrūvējuši tā kā tāda augstspiediena katlā. Un tad, kad kaut kādās lūk šādās rekolekcijās vai ar šādu metožu palīdzību mēs to vāciņu paceļam nost, tur var ar tādu jaudu nākt kaut kas laukā. Ka tur ir jāprot to visu arī kaut kādā veidā savaldīt. Un varbūt tas ir viens no iemesliem, kāpēc šīs rekolekcijas ir iespējams iet ne tikai uzreiz pilnā apmērā visas četras nedēļas mēnesis no vietas, bet, piemēram, tur šķiet ir kaut kāds 19. paragrāfs, ko sauc par 19. Komentāra rekolekcijām, kur tu drīksti stundu dienā šim veltīt, Un tād izstiept šīs rekolekcijas teju vai mēnešiem ilgi, nu, lai lēnām solīt pa solītim vispār saprast par ko un kas un kā, un arī jau droši vien ne jau viens pats, bet arī kāda garīgā līdzgaitnieka pavadībā. Nu jā, bet iedomājies, kā tas ir. Sākumā cilvēks tātad par Dievu klausās vai par garīgiem jautājumiem klausās, viņam tur viens stāsta kaut ko vienu, otrs kaut ko citu vai ne. Bet, nu, pats jau es kaut kā, nu, ko tad es nekur Dievu neesmu, kā saka, savās rokās satvēris, nekur es viņu ar savām fiziskām acīm neesmu redzējis. Un tagad iedomājies, kaut vai šis vienkāršais vingrinājums, kuru es jau aprakstīju, kas tā kā, nu, noveda tevi Jēzus priekšā, un viņš ar tevi runā, un viņš tev kaut ko saka, vai varbūt nesāc uzreiz ar Jēzu, tur aprunājies vispirms ar Pēteri vai vēl kādu, ja, klātesošo cilvēku, ja tev bail. Bet tagad tu nonāc līdz tam brīdim, kad, nezinu, vēl viena epizode, Jēzus ir pie krusta, un viņš mirst, un viņš pagriežās uz tevi, un tu tur stāvi, un viņš tev kaut ko saka. Tanī brīdī, Tu atraisi to, ka Dievs saka šķiet kaut ko tieši man, personiski man. Tas, ko viņš tev tur saka, tas vairs nav evaņģēliju teksts, tas vairs nav kaut kur vai ne autorizēts teksts. Un tad ir tas jautājums, vienai daļai cilvēku tas ir kaut kas, kas vienkārši viņiem palīdz padziļināt kaut kādu izpratni par sevi, un piemēram gudrs vadītājs, Ļaus cilvēkam saprast, ka šeit, šajā gadījumā viņš ir ne tikai Dievu iepazinis kaut kā viens pret vienu, vai ka Jēzus tiešām beidzot sāka ar tevi personiski sarunāties, bet ka tu lielā mērā iepazīsti sevi, tu iepazīsti savus, kā mēs moderni sacītu, priekšstatus par Jēzu. Tu faktiski tas, ko Jēzus tev šādā iztēles ceļojumā saka, daudz vairāk kaut ko pastāsta par tevi nekā par Jēzu. Ja? Bet kādam citam? Tā balss turpina skanēt. Un tu, teiksim, varbūt pat mēģini saprast, ka tas bija kaut kas ļoti jocīgs, ko es tur dzirdēju, ja? Bet tā balss reiz ieskanējusies, negrib vairs atkāpties. Ja? Un tas ir iemesls, kādēļ es domāju, ka baznīcas vēsturē arī
Šie visi šie vingrinājumi, kur tiek tā tad vēlreiz iedzīvināta, ļoti personiskā, individuālā veidā iedzīvināta kaut kāda teoloģija un teksti, tas vienmēr ir ticis balansēts ar tiem tevis pieminētajiem, gan rekolekciju vadītāju, gan to, ka tu tomēr arī to teoloģiju zini, ka tu vienmēr atceries, ka ja tas nonāk, piemēram, pretrunā kaut kādiem vispārējiem principiem, tad tu tomēr esi gatavs to savu individuālo atklāsmi tā kā bišķi atmest un uzskatīt par kārdinājumu. Tas vienmēr ir ticis balansēts, jo, lūk, pastāv visas šīs īpatnējās arī briesmas, kas tajā ir. Jā, bet manis pieminētie rekolekciju vadītāji jau nav vienīgais drošinātājs, kas tur ir iestrādāts. Arī pats Loyola jau ļoti labi droši vien apzinājās šos riskus, par kuriem tu runā, un viņš tur piedāvāja vēl papildus tādus instrumentus, kurus tev ir jālieto, kuros tev ir rūpīgi jāieklausās un ar lielu atbildību tie jālieto. Kā piemēram, nu, kā viņš teica, nu, ne, viņš teica, bet, nu, teiksim, ka katrai domai ir pēcgarša, ja? Ka tu, lūk, sadzirdi tagad, ko Jēzus tev saka, bet tu uzkavējies pie šīs domas. Tu uzreiz nemeties pa kaklu, pa galvu tagad darīt to, ko viņš tev saka, bet tu atgriezies pie šīs domas vēlreiz un varbūt vēlreiz un vēlreiz, un tu mēģini sajust kaut kā tādu iekšēji dziļāko slāni sevī. Vai tas tev dod tādu dziļu miera izjūtu? Tādu iekšēju mierinājumu, vai tas tevī rada tādu vientulības un pamestības izjūtu? Un šie divi vārdi bija pašam Loyolam īpaši nozīmīgi. Vai tevī rodas tāds dziļš miers, vai tu jūties tāds tā kā apmaldījies, tā kā pamets, tā kā nesapratnē tagad, kur man iet, vai man tiešām tas ir jāiet un jādara? Jā. Nu jā, bet es tikai gribu teikt, ka redzi, šādā ziņā jau tas ir, kā jau teicu, ļoti līdzīgs tam, ko cilvēki mūsdienās arī mēģina atklāt no jauna. Es, teiksim, domāju par dažādām citām praksēm, arī ārpus kristietības, kurās izmanto šo iztēli, jā, piemēram, šeit Latvijā pazīstams, nu jau varētu teikt, daudziem pazīstams autors ir Bills Plotkins, kura grāmata Dvēseles mākslas no citas, no kaut kāda viena cita skatu punkta ir viscaur pilna ar kaut ko ļoti līdzīgu. Proti, viņš piedāvā dažādas metodes, kuras atraisa cilvēkā šo pašu spēju. Un tur ir tieši tie paši jautājumi, kā man tajā neapmaldīties, kā man saprast, kas tas ir, tikai viņi nestrādā, teiksim, ar Bībeles tekstiem, bet viņi iet dabā, viņi, teiksim, mēģina saprast, ko mežs man saka, vai ko, teiksim, kaut kādi dabas spēki man saka šajā brīdī, un arī tas jautājums. Vai ne, cik lielā mērā es tur sastapos ar kaut ko ārpus sevis esošu, cik lielā mērā ar to, kas ir tieši manā psihē. Un, protams, pats lielākais filozofiskākais jautājums, vai tas vispār ir tik ļoti nošķirts, ja? Ka Ja. varbūt, ka tas ir vienots sistēma. Jā, bet klausoties tavu aprakstu par Billu Plotkinu, jāsaka, ka patiesībā jau arī garīgie vingrinājumi Loyolas gadījumā arī dzen neizslēdz šos dabas aspektus. Tādā nozīmē, ka tur ir arī, lai tu saprastu labāk tās savas vēlmes, savas dziļākās vēlmes, tur ir tādi divi piegājieni. Kā viņi paši saka, no ārā uz iekšu un no iekšas uz āru. Respektīvi, proti, ka tavas, nu, tādas jau apzinātās vēlmes, kuras jau tu zini, ka viņas tevī ir, viņas var kaut ko pateikt par tavām dziļākajām vēlmēm, par tavām slēptākajām vēlmēm un kaut kādiem līmeņiem tevī. Un otrādi, proti, kaut kādi dziļākie arhetipi. Var tev pateikt priekšā, ko tu vēlies, nu, tā vairāk dzīves virspusē. Un es domāju, arī paši evaņģēlija notikumi, tevis kaut vai piesauktais piemērs par Jēzu, kurš palūdz Pēterim ar laivu atirties no krasta, nu, tur jau arī dzen ir jūra un vējš un ūdens un visi šie arhetipiskie lielie elementi. Bez tiem jau laikam nevar iztikt neviena garīga tradīcija, jo mēs jau esam, nu, ja mēs vispār gribam tikt pie sava kaut kāda kodola klāt apziņas, mēs jau bez tiem arhetipiem iztikt nekādi nevaram.
Pilnīgi tieši tā, un es domāju, rēķinies, ka liela daļa no Jēzus mācības vai vārdiem, kas mums vispār ir evaņģēlijos atstāti, ir dažāda veida līdzības, dažāda veida stāsti. Un dažkārt tev noliek priekšā to līdzību, tur sējējs izgāja sēt un sēkla krita pār dažādām zemēm un tā, un tu to lasi. Un tagad gribētos ļoti racionāli saprast, ko tad tas stāsts nozīmē, vai ne? Un pēkšņi tu saproti, ka, lai tu saprastu, ko tas stāsts nozīmē, tev nav tikai kaut kā sausi jāanalizē termini. Tev ir jāiejūtās vienā vai otrā formā. Tev ir jāiejūtās šajā stāstā. Tev ir jāmēģina saprast, kā tad tie stāsta personāži tur jutās, kas tad tur īstenībā notiek. Un tad tu vari priekš sevis kaut ko secināt. Ja? Piemēram, tas man liekas vienmēr fascinējoši, ka evaņģēlija, piemēram, nu kaut vai labi, nevajag Jēzus līdzības, piemēram, notikumi kaut kādi. Tur uz jūras notika tā un tā, tur sacēlās vētra, Jēzus kaut ko darīja sacī. Un es klasu, un mans jautājums ir, ko man tagad darīt ar to? Kas man ir jāsacīna no tā? Teiksim tā, kā to varētu kaut kā racionāli pārvest? Un izrādās, ka nē, ka evaņģēlija nav šādas racionālu atbilžu grāmatas, bet viņi ir teksti, kuri kā reiz grib provocēt kaut kādu procesu manī, lūk, lasot šo stāstu, tāpat kā, nezinu, stāvot brīnišķīgas gleznas vai dabas skata priekšā, kaut kas manī kustās. Un tālāk ir jautājums, cik man ir tā vērība, cik man ir tās pārējās zināšanas un gudrība un līdzgaitniecība un vispārējais, kas ļauj man tajā norientēties, ja? Jo ja es viens pats to daru, tad es tur tiešām varu sadomāties, ka tagad man tiek doti absolūti unikāli uzdevumi un absolūti unikālas atklāsmes, ja? Un nespēju to ielikt nekādā kontekstā. Un es varu tev tikai piekrist, kaut vai ņemot vērā savu nelielo pieredzi pēdējā laikā ar vakara stāstiem. Tas ir tieši tas pats. Tu paņem vienu stāstu, kurā, nu, šķietami nekā tur tāda, nu, ārkārtīgi īpaša nav. Un tie pat nav evaņģēlijas stāsti. Bet es esmu absolūti pārliecināts, ka jo labāks rakstnieks, vai pareizāk sakot tā, labu rakstnieku no pārējiem atšķir tas, ka viņš ir spējis uztaustīt tos dziļākos dvēseliskos slāņus. Un viņš savā stāstā, vai tas būtu bērniem domāts, vai tas būtu pieaugušo, vai tas būtu mīlas romāns, vai tā būtu šausmene kaut kāda, pilnīgi vienalga, neatkarīgi no žanra, bet viņš ir spējis uztaustīt tos dziļākos dvēseliskos slāņus, kas mūsos, kas cilvēkā vispār ir mūžīgi, kopš cilvēks vien pastāv. Un tā Jā. arī ir tā labā literatūra, kura ļauj man pēkšņi identificēties. Un, piemēram, tevis piesauktā līdzība par sējēju, vai ne? Tur taču iedomājies, tur ir tikai viens cilvēks, vai ne? Sējējs. Bet īstenībā es varu būt sēkla, kas iekrīt zemē. Un kā es tur jūtos? Ērkšķos un sausumā un uz akmeņiem. Un es varu būt šī zeme, kurā kaut kas tiek iesēts. Kā es jūtos, vai ne? Kad es nespēju kaut ko radīt no sevis, lai kā es censtos, lai kā es gribētu. Un tā tālāk un tā joprojām. Tie jau ir tie ģeniālie stāsti, kuri atrod tos dziļākos dvēseles līmeņus mūsos. Jā, precīzi. Un es domāju, ka to mums jāatcerās, ka tiešām arī mums kā kristiešiem to Lojola tādā ziņā cepur nost mums atgādina, ka mūsu uzdevums jau ir iet šo savu garīgo ceļu. Dogmas un formulējumi, mums ir ceļa rādītāji, tur var palīdzēt viss kaut kas, mums, teiksim, nenomaldīties pārāk tālu, ja? Bet jautājums ir par to, vai es tā visa rezultātā patiešām kļūstu viengabalaināks, redzīgāks, jā, varbūt mīlošāks cilvēks. Un tas ir atkarīgs no tiem iekšējiem procesiem. Un tos bieži vien
daudz labāk stimulē kāds labs stāsts, kāda trāpīga metafora, kaut kas, kas tevi paņem un ko tu varbūt nemaz nesaproti, ko tagad ar to visu darīt vai ne, bet tieši tajā cīņā tur kaut kas tevī rosās, nekā jau manis pieminētās gatavās atbildes, formulas, vajag tā, jābūt tā, dari tā. Nu, jā, tad es palieku vienkārši par vienu izpildītā institūciju, kura vienkārši pilda kaut kādus tekstus, kas līdz manim ir atnākuši un kuru nozīmi es pat īsti nesaprotu. Līdz ar to es teiktu, ka tā ir ļoti interesanta tēma, kā jau teicu, ļoti sena. Ignācijs no Loyolas, protams, neizgudro šo lietu. Šo lietu pazīst jau senie šamaņi. Es ļoti atvainojos, ja kādam varbūt liekas, ka es pa tālu aizgāju pagātnē. Bet, protams, šo lietu pazīst arī jūdeiskā tradīcija, kur ir šie teksti un kur ir tieši tas aicinājums un viens no garīgiem vingrinājumiem ir šajos tekstos iedziļināties, viņus lasīt, viņus pārstrādāt sevi, iedziļinoties, mēģinot iejusties. Piemēram, judaismā ļoti populāra tāds vasals misticismu virziens ir saistīts ar Ecehiela grāmatu, kur pravieši Ecehiela grāmatā ir aprakstīti nu, tādi ļoti nesaprotami teksti par to, kā dieva godība, nu, tā tad dieva klātbūtne tur pravietim atklājās, kā tur tādi rati, un tad tur ir visādas krāsas un gaismas un tagad tu lasi to tekstu nezin ko ir racionāli ar to darīt nu, tur ir ārprāts ja tu mēģināsi viņu kaut kādā racionālā schēmā ielikt un tad tu mēģini to iztēloties bet protams tagad tu iztēlojies tad kosmos savādāk sanāk tikai kosmosku jā tieši tā tad kad parādījās kosmoskuģis tad tas bija kosmoskuģis un tā tālāk bet caur to iztēli tu ieeji tajā visā iekšā. Un viens no interesantā kārtā, viens no Loyolas priekšgājiem bija neviens cits kā svētais Asīzes Francisks, kurš arī teica, ka evaņģēlijs ir jālasa ne tikai ar prātu, bet ar sirdi. Ja? Un atceramies, ka viņš bija viens no tiem cilvēkiem, kas šķiet tik ļoti iejutās evaņģēlijos, ka ir pat tas stāsts, ka viņam ķermenī sāk parādīties zīmes no tā, kas notika ar Jēzu vai ne, un pēc tam tā ir vesela tāda tradīcija rietumu vismaz kristietībā. Tātad viņš jau to mācīja, un pēc tam tas gāja cauri dažādiem tādiem Jēzus dzīvju aprakstiem. Piemēram, šķiet, ka Ignācijs no Loyolas lasīja tādu Ludolfu no Saksonijas, 14. Gadsimta autoru, kurš bija uzrakstījis Jēzus dzīvi. Un tieši tur tā ideja bija tāda, ka viņš ņem evaņģēlija notikumus, un viņš tā kā, nu, ar saviem vārdiem lūk viņus kā reiz mazliet tā kā, nu, kā lai pasaka, iedzīvina. Ja? Nu, tādi viņš bībeles stāsti. Jā, bet nu tādi pastāstīti, lūk, ar tādām kaut kādām niansītēm, mēs jau saprotam, ka mēs īsti nezinām, kā tas viss tur bija, bet nu viņš palīdz to iejušanos veidot. Un šķiet, ka Loyola lasīja šos te darbus un viņš juta, ka tas viņu uzrunā. Un vienā brīdī notvēra tieši to sajūtu, ka viņš var paturpināt šo iztēli. Viņš var pats arī mēģināt iejusties tajā visā. Un tanī brīdī šie teksti sāk uz tevi runāt. Un tas, kas ar tevi runā, ir no vienas skatu punkta tava zemapziņa, no citas skatu punkta šis teksts, no vēl citas skatu punkta tas, kas ir aiz visa un iekš visa. Vai ne? Jā, tādā ziņā man šie ignāciskie vingrinājumi šķiet tiešām ļoti simpātiski. Atzīšos ar savu tādu mēģinājumu diezgan līdzsvaroti šiem procesiem pieiet, bet jāatzīst tajā pašā laikā ir tomēr tāda mazliet kontroversāla izjūta. No vienas puses es novērtēju to mēģinājumu racionalitāti un tādu saprātīgumu, tādu veselīgu saprātīgumu apvienot ar iztēli, ar emocijām, ar savu dziļāko vēlmi atklāšanu. Bet tas, kas man nu, pietrūkst mazliet no tāda šodienas viedokļa raugoties, es nezinu, kā lai to precīzāk noformulē, bet viņš labi pamana un apzinās tās bīstamības tādā individa līmenī. Bet man liekas, ka pietrūkst nedaudz tādas paša laikmeta konteksta analīzes, proti spējas ieraudzīt
paša laikmeta aizspriedumus, kas nav, protams, nekāds pārmetums Loyolam, jo 16. Gadsimts nav tas, kur cilvēce līdz tam ir aizgājusi. Tur mūs ir ieveduši, manuprāt, vairāk Freids, Nīče un lielie šie te skeptiķi, vai ne? Kuri mēģina saprast, kas ir stāsts aiz stāsta vēl. Un līdz tam cilvēce ir izaugusi tikai, tā sakot, šodien mēs speram pirmos soļus, lai spētu tos lielos kontekstus kaut kā redzēt un analizēt. Un kāpēc es to tā pamanu pie Loyolas vingrinājumiem? Tieši tā vēsturiskā konteksta dēļ, jo, kā jau mēs pašā sākumā minējām, viņš ir Lutera laikbiedrs. Reformācija un jezuītu ordeņa veidošana, jo tas ir jezuītu ordenis, kā mēs viņu šodien pazīstam, Jēzus sadraudzības ordenis, tās ir absolūti paralēlas lietas. Un kamēr Loyola Spānijas galā raksta savus garīgos vingrinājumus, kamēr viņš studē teoloģiju, kamēr viņš nodibina ordeni, kamēr viņš tiek ordinēts par priesteri, pa to laiku Vācijas galā, Eiropas nedaudz tālāk, pār 1000 kilometrus tālāk, tur jau ir 95 tēzes piesistas pie durvīm, tur jau ir Vormsas Reikstāks un Luters ir pasludināts par ķeceri, tur jau ir Šmalkaldes savienība izveidota, protestanti veidu alianses un tulīt cīnīsies pret pāvesta armiju un tā tālāk. Un beigās jezuīti kļūst par vienu no vadošajiem kontrreformācijas spēkiem. Tieši ņemot vērā viņu absolūto lojalitāti pāvestam un pāvesta institūcijai un viņu tādu absolūto pakļaušanos un absolūto mobilitāti, kuru viņi piedāvā šajā ziņā. Un skat, paiet 500 gadi, un mēs konstatējam, ka, nu, piemēram, Latvijas Luteriskajā baznīcā viens no garīgo prakšu stūrakmeņiem ir Loyolas garīgie vingrinājumi, ja, lai gan tīri vēsturiski nu, kontrreformācijas stūrakmens. Nu jā, nu tev tik tiebilst, ka pats Loyola pat īsti nenodarbojās vēl ar kontrreformāciju, lai gan dzīves beigās viņš to tomēr darīja. Bet es piekrītu, nu tāda paradoksāla pasaule, un ar to uzticību pāvestam jāsaprot, ka tieši reformācijas noskaņas bija tās, kas baznīcu tobrīd padarīja pietiekami piesardzīgu pret visādiem jauninājumiem. Un tāpēc šis te akcents uz to, ka mēs dibināsim šo kopienu, bet viņa būs īpašā veidā raksturīga kā ceturto solījumu dodoša, ja, līdzās klasiskajiem trim tur par nabadzību, paklausību un šķīstību. Viņa vēl dos vēl šo te ceturto solījumu, ka proti mēs būsim absolūti lojāli personiski, ja tā drīkst teikt, pāvestam, tas bija veids, kā arī šo ordeni vispār iedibināt. Bet es negribu noliekt, ka tur bija arī iekšā šī sajūta, ka mēs esam uzticīgi savas baznīcas aizstāvi un locekļi. Bet, nu jā, vēlreiz es tikai gribētu pasvītrot, ka tā tad ignāciskajie vingrinājumi, tā ir viena lieta. Tas ir stāstā tad par to, kā konkrēti darboja šī metoda. Un tur ir tā, ka tu velti tam laiku, tu noskaņojies, tur ir, zinām, ievada lūkšana, tur ir pats tas process, kamēr tu lasi, tur ir noteikti noteikumi vai nosacījumi vai ieteikumi, teiksim tā, kā tu vari to iztēles procesu veikt, ir svarīgi, ka tur tev ir tas laiks un telpa, ka tu to visu var izdarīt. Nu, atsakot, tur ir tiešām ietvars, kā tu vari vingrināties. Lūk, nevis vienkārši stihiski tagad ieiet iekšā un sākt ar visiem svētajiem stihiski runāt. Jā, ļoti konkrēts ietvars turklāt. Jā. Un tas ir viena lieta, bet otra lieta ir tas saucamais ignāciskais garīgums, kas tātad nosacīti jau daudz vairāk raksturoja to jezuītisko ordeni, un tas jau ir, teiksim tā, izrietošs no šīs te izjūtas, kas cilvēkiem veidojās šo vingrinājumu laikā,
Un tā tad, kā es to saprotu, tad viena no ļoti raksturīgām lietām ir tiešām šis akcents uz to, ka ticība nav tikai prāta lieta, bet arī sirds lieta. Lai gan jezuīti visos laikmetos pēc tam ir bijuši īpaši slaveni ar ļoti labu izglītību un ar ļoti, nu teiksim tā, augsta līmeņa arī prāta lietošana. Bet tas ir tieši tāpēc, ka tā tava iekšējā pasaule ir savā ziņā sakārtota. Un es vēlreiz teikšu, ka šodienas cilvēkiem tā situācija, manuprāt, ir ļoti līdzīga. Proti, mēs attīstam savu prātu, mēs tur, teiksim, esam savas profesijas pārstāvji, mēs tur visu zinām, bet sirds netiek līdzi. Un ir vajadzīgs kaut kas, kas tevi iekšēji terapeitē, kas tevi iekšēji ļauj kaut kā, nu, teiksim, kā lai to pasaka, justies viengabalainākam, justies dzīvākam, justies, ka tas ir par tevi un ar tevi. Un tad tev atbrīvojas tas resurss, ar ko tu vari savu, vēlāk to prātu lietojot, ar ko tu vari šo pasauli pārveidot. Bet ja nē, tad ārkārtīgi daudz tavu racionālā resursa tiek iztērēts vienkārši, lai apspiestu un kaut kā ignorētu un kontrolētu tās absolūti nesaprotamās priekš tevis paša emocijas un ties tos procesus tavā dvēselē, kur tu vienkārši turi viņus tā kā putuplasta gabalus, kurus tu mēģini nospiest zem ūdens, un jo viņu ir vairāk, jo tev vairāk ir jāspiež un tev mazāk spēka ir jebkam citam. Nu, jā. Šādā ziņā es vēl... Jā, pie... Nē, pabeidz, jā. Nē, es tikai vēlreiz šādā ziņā sacītu, ka, piemēram, tajās senajās natīvajās kultūrās, kur jau manis pieminētais šamanis, nu mums viņš izklausās briesmīgs tas vārds varbūt kādiem, ja? Bet patiesībā, kas tas bija cilvēks? Tas bija cilvēks, kura uzdevums bija labi orientēties šajā dvēseles pasaulē un spēt tur pašam iet un to otru ievest un vadīt viņu. Ja? Tā kā kaut kādā ziņā visu laiku cilvēki to ir sajutuši, ka mēs neesam tikai ķermenis un mēs neesam tikai apziņa, nu, kas vienkārši tagad apzinās visu. Ka mūsos ir tā dvēsele, mūsos ir tie visi tie pārdzīvojumi un ka iespējams, ka Dievu tu vari sastapt ne tikai caur apziņu vienkārši, bet arī caur tiem procesiem, kas ir tavā dvēselē. Arī tur viņš ir klātesošs, arī tur ir vērts iedziļināties jautājums tikai kā, vai mums ir šī metode. Nu jā, garīgie vingrinājumi šīs metodes piedāvā, kā jau sacīts, ļoti konkrētas un diezgan tādas striktas un diezgan precīzas varētu sacīt, bet ja tu piemini pašu ignācisko garīgumu tādā plašākā nozīmē, tad man tas ir simpātisks ne tikai tāpēc, ka tas akceptē un respektē šo ļoti nozīmīgo cilvēka būtības daļu kā emocijas, bet arī tāpēc, ka tas ir tāds diezgan nu, realistisks garīgums. Viņiem ir tādi četri svarīgi principi, iekš kā balstās ignāciskais garīgums. Viens no tiem ir atrast Dievu it visā, respektīvi, ka Dievs nav jāmeklē katedrālēs tikai un baznīcās tikai un altāra sakramentā tikai un kaut kādās specifiski reliģiskās nodarbēs, bet Dieva klātbūtni tu vari piedzīvot jebkurā brīdī savā ikdienā. Ļoti svarīga lieta. Otra lieta – būt kontemplatīvam darbībā. Atkal respektīvi, darīt Dieva darbu nenozīmē norobežoties no pasaules un nodoties tikai un vienīgi lūkšanām, bet arī darot savu ikdienas darbu, tu mācies par to kontemplēt, meditēt, domāt, nu tā kā mazliet raudzi, pārraudzīt, tā kā mazliet no malas skatīties uz tām savām aktivitātēm un par tām reflektēt. Iemiesotais garīgums, proti, ka garīgums Dieva klātbūtne ikdienā un tūmā, pavisam parastās, vienkāršās nodarbēs, un visbeidzot brīvības elements, ka tev ir jāmācās būt brīvam un nepieķerties pie konceptiem un nepieķerties pie kaut kādām mirkļa emocijām, bet tu tā kā uzdrošinies atraisīties no tā un apskatīties no dažādām pusēm.
Un kā jau tu sacīji, tas, ka jezuīti ir augsti izglītoti cilvēki, kas vada koledžas, kur jezuītu ordenim pieder arī dažādu veidu universitātes un koledžas visā pasaulē, un viņi ir profesori un skolotāji un tā tālāk, un zinātnieki un akadēmiķi un tam līdzīgi. Tas, manuprāt, man vismaz liekas ļoti simpātiski, tas parāda šo tādu apvienojumu, ka tu vari būt dziļi garīgs cilvēks un vienlaikus dziļi izglītots, zinošs un intelektuāls cilvēks. Nu, jā, protams, mēs šeit ietulkojam arī višķi sevi iekšā, bet es teiktu, ka tas ir stāsts par cilvēka dvēseli, kas arī ir šis vidus elements starp prātu, apziņu un ķermeni un dzīvi un darbību. Un tiešām ir garīguma veidi, kuri, kā mēs arī ar tevi esam runājuši, mūs tā kā ved prom. Ved prom no visa, kas ir reālā dzīve, no tā skaitā cilvēka ķermeņa, no praktiskās dzīves, mēs tur ejam kaut kur, kaut kādos augstumos, kaut kādās paralēlās realitātēs dzīvojam, un jo mūs mazāk šī pasaules skar, jo mēs esam garīgāki, mēs jau faktiski esam prom no šīs pasaules. Tad es dzirdu, ka tie vispieminētie principi, arī tā skaitā kontemplācija darbībā, un ne tikai runā par to, ka paga, tā reālā dzīve ir svarīga. Ja? Ja tu gribi Dievu piedzīvot, tad tu viņu var piedzīvot tajā reālajā dzīvē. Un es teiktu, ka galvenā lieta, ko Loyola panāk, ir ļoti liels dzīvīgums, ļoti liela tāda enerģija kaut kādā ziņā, kas rodas tieši no cilvēka dvēseles. Ja? Jo prāts, viņš ir tāds vairāk vērotājs. Jā, un ne ķermenis tikai... ir ķermenis, bet dvēseli tam piešķir to garšu. Jā, un ne tikai, manuprāt, no dvēseles, ka cilvēks atrod to saikni ar savu dvēseli, bet ka viņš, tā sakot, kopā ar savu dvēseli atrod saikni arī realitātei. Tas dzīvīgums, manuprāt, nāk no realitātes, jo realitāte ir tā, kas tev nemitīgi iedod kaut kādus impulsus. Tad, kad tu dzīvo kaut kādā fantāziju un sapņu pasaulē, tad jau patiesībā tu tikai arī to ģenerē, un tur agri vai vēl iestājas kaut kāds tukšums un apnikums. Bet ja tu esi sazemēts ar realitāti, tad realitāte visu laiku ir mainīga, realitātē visu laiku kaut kas notiek, no turienes, man liekas, arī tas dzīvīgums rodas un veidojas. Jā, un tas tā paralēla ir arī jau manas pieminēto Billu Plotkinu, kurš atceries, mēs esam arī to pieminējuši, viņš saka, ka vispār viņš iesaka ieskatīties tajā, kā mītiskajā valodā pasauli sadalīta – debesis, zemes virsa un pazeme. Un viņš saka, nu zemes virsa tā ir tā ikdienišķā dzīve, bet garīgā pasaule, debesu pasaule un tā apakšzemes pasaule, viņam ir faktiski divi dažādi garīguma akcenti vai virzieni vai veidi, kur tas debesu garīgums ir lūk šīs apzinos, ieraugu kopsakarības, zinu pareizās atbildes, redzu, bet mani savā ziņā visa tā zemišķā lieta vairs neskar, es esmu viņai pāri. Un savukārt tas apakšzemes garīgums, kā viņš to saka, ir kā reizi iešana iekšā, tais savos dvēseles pārdzīvojumos. Nu, respektīvi, ja, piemēram, tev ir kaut kas, kas tev traucē dzīvot, kaut kāds simptoms, ja? Ko tu var darīt? Tu var mēģināt no viņa aizbēgt, tu var mēģināt uzbūvēt tādu garīgumu, kas ļauj tev nejust tavu trauksmi, vai otrs variants ir, tu var iet iekšā. Tu vari ar savu trauksmi apsēsties un aprunāties. Tu vari mēģināt atrast kaut kādas metodas, kā tu tiec klāt tam, kas reāli tavā dvēselē notiek. Un, protams, tajā pazemē tu vari apmaldīties, tajā savos tēlos un iztēlēs tur tu vari nonākt ceļā, kur bez laba pavadītāja tev ir grūti pēc tam izpīties laukā. Ja? Tur atkal, es vēlreiz atgriežos, ir vajadzīgs tas garīgais līdzgaitnieks. Bet no otras puses, ja tu tur tiec kaut kādā skaidrībā, tad tas ir kā milzīgs enerģijas uzliesmojums visai tavai dzīvē. Ja? Un es teiktu, ka mūsdienās, piemēram, daudz cilvēki, kas iet uz terapiju, faktiski arī nodarbojās ar kaut ko ļoti līdzīgu. Ja? Viņi saprot, ka man nevajag tagad nodistancēties no saviem simptomiem,
vai vienkārši kaut kā mēģināt, vai ne par viņiem nedomāt, vai tīri ķīmiski viņus risināt, bet es gribu saprast, kas tad tur īstenībā manī notiek. Ja? Un, ja terapija tas ir tāds atkal cits mazliet veids, kā tu profesionāli un sistemātiski kaut kam ej cauri, tad šeit tas, tā metode ir tāda senāka, kādi teiktu varbūt īstenībā vēl iedarbīgāka, bet no citas puses varbūt lielāka uzmanība prasoša, lai caur šo tēlaino sistēmu tu piekļūtu savai dvēselē, kura vispār runā tikai tēlu valodā, un lai tur kaut kas notiktu. Un, piemēram, Loyolas gadījumā vadītāja galvenā lieta ir, es te visu laiku stāstīju, ka Jēzus tev kaut ko pasaka, un ko tu ar to dari, ja? Un, piemēram, ja tas Jēzus tev saka kaut ko, tas Jēzus, es pat tajā iztēlē, tas Jēzus tev saka kaut ko, kas ir tāds ļoti aizdomīgs. Tad, ja tavs vadītājs būs racionāls cilvēks un tikai, viņš teiks, beidz šito, tas viss ir muļķības, nu, taču saproti, ka tu esi vienkārši to visu izdomājis. Tas, kurš jau būs pieredzējušāks un pats būs daudz kam gājis cauri, viņš ieteiks citu vingrinājumu, kur tu vēlreiz aizies, vēlreiz aprunāsies, lūk, paliekot tajā dvēseliski dzīvajā sistēmā, pārstrādāsi, noprecizēsi, izdarīsi. Jā, to, kas ir vajadzīgs, lai to sakārtot. Un tā ir tāda ļoti īstenībā interesanta lieta. Jā, jā, viņš zinās varbūt kādu citu evaņģēliju notikumu, kurā ir iesaistīta cita tēlu sistēma, un aiziet un aprunāties ar Jēzu tajā gadījumā. Un var gadīties, ka tajā tēlu sistēmā tu dabūni pilnīgi citu atbildi atpakaļ. Jā, jā, un beigās tu jautā un cīnies un meklē, kamēr tu saproti, kas tevī notiek. Tu netiec izrauc ārā vienkārši no tās sistēmas, bet šīs sistēmas ietvaros tu darbojies. Un tas, protams, tikai vēlreiz atgādina man to, ko es noslēgumā gribu teikt. Izklausās tas viss, es pieņemu pietiekami interesanti. Es zinu, ka ir cilvēki, kuriem tas liekas ļoti biedējoši, bet ir cilvēki, kuriem tas ir ļoti interesanti, bet es vēlreiz sacītu, ka tad kā minimums lasīsim labu literatūru, bet normālos apstākļos tomēr iesaistīsim vēl kādu līdzgaitnieku, lai vismaz mēs varam parunāt ar dzīvu cilvēku, vislabāk kādu, kas ir ar zināmu pieredzi šajos jautājumos, jo, nu jā, pazemē, kā Plotkins teiktu, ejot iekšā, nu mēs ejam tādā diezgan tumšā zonā, ar tumšu saprotot nevis, ka tur ir kaut kas ļauns, bet drīzāk tādā ziņā, ka es viņu nepārredzu, ja, tur ir viss kaut kas, un tur ir, zināmi, tādi akači, kuros es varu arī, zināmā mērā, iekrist, ja. Protams, viena palīdzība ir tajā, ka tas ir evaņģēlī teksts, bet ar to būs bišķi pamaz, jo iztēle ir iztēle, tur ir vajadzīgs tas dzīvais cilvēks. Nu, uz šīs optimistiskās nots mēs varētu arī šo vakaru noslēgt, un laikam, nu vismaz mana izjūta ir, ka Loyola varētu būt labs noētiskās kopienas Elizēja biedrs. Viņš ir ar tādu ļoti līdzsvarotu pieeju dzīvei. Un kas zina, kolēģi, varbūt arī mēs varētu nebūt nemaz slikti jezuīti, ko tu saki. Ļoti interesanta perspektīva, kolēģi. Katrā ziņā mēs varētu sākt kaut kādus savus vingrinājumus attīstīt un ieteikt un virzīties uz priekšu. Paldies, draugi, par šo vakaru. Paldies, kolēģi, par interesantu sarunu. Es ceru, ka tas ir rosinājis mūs uz dažādām pārdomām, turpināt savu garīgo ceļu, turpināt lasīt labu literatūru, gan teoloģisku, gan ne tikai teoloģisku, un meklēt to kopienu, to vidi, kurā mēs zinām, tur ir kāds potenciāls, kas ir nedaudz lielāks par mums, kas var arī mums pašiem ļaut virzīties arī turpmāk uz priekšu. Paldies un uz tikšanos citas reizes. Visu labu! Visu labu jums!